Aizvadītajā nedēļā mēs jums piedāvājām īpašu konkursu. Sporta studija izaicina. Mēs devām iespēju Mārim Verpakovskim parādīt, kā un kas ir iespējams ar futbolu bumbu, un jūs atsaucāties. Lūk arī jūsu mēģinājumi. Daudz un dažādi. Arī šādi var gūt vārtus imitētos. Šeit kāds puisis, protams, arī ar lielāku izdomu. Un par augšējo stabu var arī trāpīt šādi. Tūlīt, jā, tiešām jums būs iespēja noskatīties vairākus šos iesūtītos variantus. Un pēc pavisam īsa brīža mēs uzzināsim, kurš tas būs tas, kas iegūs ASICS galveno balvu sporta apavus un arī konsultāciju pie fizioterapeita Mare Kosovska. Jā, ir viena galvenā balva pirmajai vietai, šī ASICS apava, un divas veicinājuma balvas, mierinājuma balvas otrajai un trešajai vietai. Nu, tūlīt mēs noskatīsimies arī visus iesūtītos video, un varbūt nebēdājiet tie, kas varbūt ir palaiduši garām šādu video akciju, sadarbojoties ar mūsu ASICS pārstāvjiem, bet mēs turpināsim. Un arī līdz gada beigām mums būs trīs konkursi. Sports studija izaicina. Nu, mēs savā starpā vienojamies, ka šis bija ļoti labs no televīzijas viedokļa uzfilmētais, bet kurš būs tas, kuru mūsu iekšējā balsojumā, kur bija pietiekami plaša žūrija, mēs atzinām par uzvarētāju, mēs uzzināsim tūlīt pēc pavisam izaicina. Lūk arī visi iesūtītie video, un tagad tas brīdis ir klāt. Trešā, otrā un pirmā vieta. Trešo vietu mēs piešķīram, nu, teiksim tā, mazam puikam Nikam Ozolam. Trīs punkti ar kāju no trīs punktu līnijas. Baumo, ka tas ir noticis brocēnos. Vismaz Sands Valters tā mums pačukstēja. Nu, balsojums bija cieši. Taču otrajā vietā ir šis meistardarbs, ko izpilda Mikus. Viņš bija pacenties arī ar noformējumu. Un uz tā vairoga bija rakstīts hashtags sporta studija. Bet līdz pirmajai vietai nedaudz pietrūka, jo diezgan lielā vienprātībā ar pietiekami nopietnu atrāvienu par galvenās balvas ieguvēju ir kļuvis Jurģis Strēlis. Ne tikai ar spēku, bet arī ar izdomu. Nu, šajā brīdī mēs domājam, kas notiks tālāk, bet jā, arī roku. Muskuļu spēks un arī beigās arī precizitāte un filigrāns. Meistardarbs ar kāju. Nu jā, tāda saudabīga spēka divciņa ar jā, žonglēšanas elementiem. Jurģi Strēli, mēs tevi tiešām apsveicam. Tu saņēmi savā īpašumā ļoti labus skriešanas apavus no ASICS un Mare Kosovska personīgo konsultāciju. Viņš mums tāds Latvijas fizioterapijas guru. Jā, un tāpat arī veicināšanas balvas arī Nikam un Mikam, kuriem attiecīgi trešā un otrā vieta. Kā jau teicām, esiet modri, sekojiet līdz mūsu Facebook mājaslapā, tur visi jaunākā informācija un ne tikai arī daudz un dažādi video. Savukārt visi tie, kas varbūt nogulēja šo izaicinājumu, skatieties mūsu nākamajās reizēs, mēs līdz gada beigām piedāvāsim vēl trīs konkursus. Esiet modri un audzējiet muskuļus. Jā, sporta studijā būsim atpakaļ tieši pēc nedēļas. Ar laukā. Visu labu, atā! Nei tavs kuklu par naivu šim gadsimtam. Tāpēc mēs visi